Septembrī darbu uzsāks 102 topošie pedagogi jeb mācītspēka kvalifikācijas gada skolotāji. Tas būs jau piektais kurs, kurā skolotāja darba iemaņas un kvalifikācija iegūst jomas profesionāļi, lai pēc tam dotos strādāt uz skolām. Šajā kursā te puse, jeb 49% no visiem topošajiem pedagogiem kļūst par STEM priekšmetu skolotājiem, tādēļ, kā pieļāvusi nozares ministra, nākamajos programmas iesaukumos varētu nākties koncentrēties uz latviešu valodas skolotāju sagatavošanu. Un šorīt sarunāsimies ar Latvijas Universitātes izglītības zinātņu un psiholoģijas fakultātes dekāni, profesoru Lindu Danielu un mācītspēks topošo latviešu valodas un literatūras skolotāju Agnesi Vanagu, kuras mums pievienojušās studijā. Labrīt! Labrīt! Profesori, varbūt mēs ar jums sāksim par to, kā vērtējams kursantu skaits šogad. Tātad mēs jau teicām 102 topošie skolotāji. Kā tas izskatās salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem to, cik tad daudz pieteikušies? Mhm. Ja mēs skatāmies pieteikumu skaitu, tad šogad nebija lielākais pieteikumu skaits, bija mazāks nekā tas bija pirmajā gadā, pēc tam pārējos gados viņi tur svārstās, dažreiz ir kādi 10 vairāk, 10 mazāk, kopumā tātad tie bija 333 pieteikumi, no kuriem tad ir atlasīti šie te 102 topošie skolotāji. Un tur tas process ir vairāku ciklu process, ir tādi, kas, nezinot, piesakās, viņam nemaz nav atbilstoša izglītība, lai varētu pieteikties. Tad ir tādi, kas piesakās, kuriem jau ir pedagoga izglītība, otrais viņš šajā programmā tad nevar iet. Un pēc tam tad sākas intervijas, anketēšana, lai saprastu cilvēku atbilstību, un tad beigu beigās mēs esam pie 102, bet pēc tā beigu datiem tas gan ir rekorda gads, pāri par 100 mums nekad nav bijis, vienmēr ir bijis zem, 90, 80, tā kā skatīsimies, kādi būs rezultāti gada beigās, es gribētu teikt, ka tas ir tāpēc, ka cilvēki apzinīgāk izvēlās, tāpēc mums ir izdevies atlasīt vairāk no šiem te it kā nebūt nedaudziem pretendentiem, bet to jau laiks rādīs un tad skatīsimies, kā mums veiksies un kāds būs beigu skaits, tad, kad jau būs gads pabeigts. Par šo varbūt īsumā iezīmējot vēlreiz, kā tur tā mācību schēma ir? Pirmais gads ir, pēc tam otrais, kā tas indukcijas gads. Tagad tur arī kāda 54 skolotāja sāk, laikam, šogad otro gadu, tad divu gadu programmu, jā, pirmo gadu. Faktiski, lai iegūtu skolotāja kvalifikāciju, ir viens gads, tad viņš ir diplomēts skolotājs pēc viena gada. Tas otrs indukcijas gads ir tā kā atbalsta gads, kur jaunie speciālisti tad vēl paturpināt var darbošanos programmā, projektā un vēl kaut ko iegūt sadarbībā ar augstskolu, sadarbībā ar skolām. Un šī te ideja par indukcijas gadu, tagad jau viņa kļūst plašāk, viņa arī aiziet tā kā uz citiem skolotājiem, arī citi skolotāji var pieteikties uz indukcijas gadu, bet tas gan ir cits projekts, viņi tur savstarpēji nepārklājās viens ar otru mācīt spēku. Agnes, jums šis būs pirmais gads, vai ne? Es saprotu, tagad sāksiet. Kas jūs pamudināja mācīt spēkā iekļauties šajā disciplīnā latviešu valodas un literatūras skolotājā, kā saprotu? Droši vien man līdzinājā darba pieredze, es esmu bērnu grāmatu rakstniece, autore, un līdz ar to tas darbs ar bērniem man ir tuvs un gana patīkams šajā vismaz profesijā, kas bijis iepriekš, un uz to ceru arī, ka man patiks arī būt skolotājam, sniegt ne tikai viņam šo izklēdējošo daļu, kas līdz šim bija grāmatas, teātri un nodarbības, bet arī latviešu valodu un literatūra. Vai jūs esat arī jau nolēmusi, kurā skolā vēlētos strādāt, kā tas notiek? Tas ir tā patīkamā daļa, ka visas skolas jau tevi grib. Taisnība. Un man šķiet nav neviena cita profesija tāda, kurā ir tik daudz vakaņš un tik daudz tādas lielas ieinteresētības no skolām un uzaicinājumu. Es esmu izvēlējusies Carnikavas skolu, kas man ir tāda dzīves vietai tuvākā skola. Un tad tā arī ir mācību iestāde, kur trūka šāds pedagogs. Jā, jā. Un tad ir iespējams arī jau paralēli mācoties strādāt, vai kā tas notiek? Jā, tā programma viņa arī ir balstīta uz ideju darba vidē, balstīta studijas, un viņiem tad, kad tiek uzņemt šajā programmā, viņi pat nevar studēt, kamēr pretī nav atrasta skola. Tātad viņi ir skolā, un tad ir šī te ciešā sadarbība skola universitāte darba dienās, 4 darba dienas viņi var būt skolā. Mēs lūdzam, lai skola viņiem
nu, nepārslogo šos jaunos speciālistus, un tad viņi nāk uz universitāti un mācās, tad vienu reizi nedēļā viņi nāk mācīties, un viņiem ir lekcijas, un tad viņiem vēl ir tikšanās ar mentoriem, kuratoriem, kas tad nu, ar vēl palīdz viņiem iekļauties tajā mācību vidē. Tā kā es esmu patiesībā priecīga, un nu, kolēģi ir lielisks pierādījums tam, ka tie cilvēki mums ir visdažādākie, tie ir rakstnieki, tie ir juristi, tie ir fiziķi, kas nāk un nolēma, ka viņi grib kaut ko darīt arī nu, izglītības vidē. Bet nav kaut kā izaicinoši skolēnu priekšā iet, nu, bez tāda pedagoģiskā, nezinu, šēpa un vairoga, jā, nu, es tagad negribu sabiedēt, bet ar visu to armatūru, kas pēc tam iegūt. Es, to skolēni jau tā kā domāju, jūt, iztaustīt vājās vietas, varbūt izmēģināt robežas, kā ir, Agnēs, kā jūs gatavojaties šim? Nu, man patīk, ka patiesībā mācītspēks piedāvāja aicināja doties uz stundu vērošanu pirms studiju uzsākšanas un jāsaka godīgi šajā stundā, ko es vēroju, kas bija 7. Klases, es biju diezgan šokēta, un man uzreiz likās, ka katram vecākam, kuram bērns mācās skolā, vienalga, kurā klasē, ir jāaiziet vismaz uz vienu stundu un jāpaskatās, kas tur notiek. Nu, tas pirmais šoks bija, protams, bet jāsaka godīgi, tā kā man tas darbs bērniem ir tūs, un es plus mīnus nojaušu, kāds varētu būt. Es ceru, ka tāda milzīga pārsteiguma nebūs, bet skaidrs, ka man šī vairoga nav, man nav šīs pieredzes, kas ir skolotājiem, bet es centīšos tur sākumā tā pamazām to apgūt un kopā ar mentoru un kuratoru gan jau, ka tiksim arī līdz vairogam. Nu jā, kurš gan ir teicis, ka jauna mācību gada sākums ir satraucoši tikai skolēniem, arī daudziem pedagogiem. Tās ir gan mācības, gan darbs vienlaikus. Tātad mēs jau pieminējām, jūs būsiet, kļūsiet, mācīsieties par latviešu valodas un literatūras skolotāju. Linda, sakiet, kā ir ar to, kas ir šobrīd vispieprasītākās no mācītspēka topošajiem pedagogiem un pretējā pusē, ko tad skolās visvairāk vajag, kādus pedagogus, kas trūkst? Nu, kā jau minēja, mums trūkst faktiski visi mācību priekšmeti, kas vairāk, kas mazāk. Kādu brīdi mēs esam domājuši par to, ka galvenais izaicinājums ir stems, bet nu pat tā jau vairs nav. Tie ir arī valodas skolotāji, kas ir nepieciešami. Un tas izaicinājums, kas ir mācītspēka pieeja, ka mums ir jāatrod pretī vakance. Tātad, ja mums ir izdevies atrast fiziķi, kas vēlas kļūt par fizikas skolotāju, mums vēl ir jāatrod fiziķim pretī vakance. Fiziķus grib ļoti daudzas skolas, bet tad sākas jautājums par to, kur grib šis jaunais fiziķis strādāt. Un tad ir jāsaprot, vai viņš vēlas tālu doties uz darba vietu, vai viņš grib tuvu savai dzīves vietai. Piespiedu sadali nevar. Nu, piespiedu sadali, nē, tas noteikti nestrādā, tā tas nav mūsdienās vairs piespiedu sadali, bet uz ko mēs ceram, ka pamazām mēs no šīs bedras varētu kāpt ārā. Un tā indikācija ir, ka arī šogad četrgadīgās skolotāju programmās, kas ir topošo skolotāju gatavošanai domātas, ir stipri labāki uzņemšanas rezultāti. Mēs esam uzņēmuši 53, piemēram, angļu valodas skolotājus, kas līdz šim tā nebija, un matemātikas skolotāji mums ir uzņemti, nu, es teiktu, daudz salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem. Tie, protams, ka nav daudz, pavisam daudz, nu tā, simti tie nav, mēs par simtiem nerunājam, bet tie rezultāti uzņemšanā rāda, ka tā skolotāja profesija iespējams pamazām kļūst tāda pelnīti, kā vajadzētu būt. No, sarunas noslēgumā īsi pēc nedēļas, jau pēc nepilnas nedēļas, jaunais mācību gads, kāds būtu jūs abi vēlējums, nezinu, vecākiem, skolēniem, kolēģiem, skolotājiem, bet kā sev līdz ar to arī iznāk. Nu, droši vien nebaidīties, saprast, ka skolotāja darbs patiesībā ir pilns ar gandarījumu, un nevienmēr mēs to ieraugam pirmajā dienā, bet pēc nedēļas mēneša, iespējams pēc gada, tas gandarījums noteikti ir. Un mums vienkārši uz to ir jāiet un jāsagaida. Agnes. Paldies. Nu, jā. Es skolotājiem novēlu mācīt prieku un skolēniem mācīties prieku. Man liekas, ka tas jau tomēr ir tāds, tam jābūt ir tādam pacilātam sākumam. Divvirzienu ceļš. Bet tikai mācīt spēks, bet arī mācīt prieks. Un jā, tikai jā. Tad veidojas šis vajadzīgais salikums. Paldies par sarunu jums abām. Un paldies, lai izdodas. Iepildīts jaunais mācību gads. Paldies. Šobrīd 15 minūtes pār septiņām sarunojamies par mācīt spēka jauno, nu tad jau piekto, teikt, kursu iesaukumu, kā mēs daždien sakām, kad 102 skolotāji sāks šīs mācīt spēka kvalifikācijas gadu dažādās skolās.